Telpas izveidinātas un Rīgas cirka dzīvnieki jau atgriezušies ugunsgrēka skartajā cirka ēkā. Arī rīt ieplānotā izrāde notiks. Savukārt Valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekcijas darbinieki apsekos vēsturisko celtni, lai noteikti ugunsgrēka radītos kultūra vēsturiskos zaudējumus. Kāpēc ugunsgrēks izcēlās un kādas sekas tas radīs, par to plašāk Judīta Čunka. Ugunsgrēks izcēlās 2. stāvā, kur atradās tās augtās tehniskās telpas mākslinieku vajadzībām. Kad pamanīts sadūmojums, darbinieki pametuši ēku un izveduši visus dzīvniekus. Darbinieki nav pārāk runātīgi un mierina satrauktos dzīvniekus. Cilvēki nav cietuši. Bojā gan gājis viens pitons, kura mītne atradusies blakus degošajai telpai. Laikam kāds elektrības vats aizdedzies. Izolācija. Kur sadūmojums, tur ir mākslinieku grimētavs. Visus dzīvniekus izdevās evakuēt. Lielo dzīvnieku cirkā nebija. Strādāja 13 tehnikas vienības un 50 ugunsdzēsēji. Kā stāsta ugunsdzēsēji, sienas telpā, kur sākās degšana, bija apsistas ar laminātu dēlīšiem, kas veicināja liesmu izplatību un deva lielu degšanas temperatūru. Ugunsgrēks izplatījās 120 kvadrātmetru platībā. Kad pēdējo reizi te notikusi ugunsdrošības pārbauda, pagaidām nav zināms. Degšanu izdevās lokalizēt stundas laikā. Konstruktīvi šī ēka ļoti sarežģīta, daudz koka konstrukcija, izmantojot speciālu termokameru, un mēs turpinām pārmeklēt visas telpas, lai neatkārtotos degšanā. Vai ir zināms, kas tur varēja aizdegties no kā? Uz doto brīdi, diemžēl, tādas informācijas nav, kā arī tā telpa, no kur izcēlās ugunsgrēks, ir visvairāk bojātā. Līdz ar to tas prasīs zināmu laiku, un droši vien, ka kolēģi no policijas veiks izmeklēšanu. Ņemot vērā, ka mēs vēl joprojām cīnāmies ar lielu skaitu kūlas ugunsgrēku, mēs bijām spiesti piesaistīt papildus tehniku, pārdislocēt un kaut kur 8 amatpersonas izsaukt no dežuras brīvā laika. Tātad cilvēki brīvā laika tagad nāk mums arī dežurēt, piesēkt, izbraukt uz citiem ugunsgrēkiem. Vēlāk dzīvnieki un darbinieki jau varēja atgriezties ēkā. Kā stāsta direktore, daudzi mākslinieki ir palikuši bez izrāžu tērpiem. Blakus izdegušies telpai mums ir Rīgas cirka kostīma telpa, lielā noliktava, kur mums ir gan vēsturiskie kostīmi, gan ir visam mūsu baleta grupai un uz Ziemassvētku un izrāžu kostīmi. Ja. Un es domāju, ka ir problēmas ne tikai vienam vai diviem māksliniekiem, kam tieši blakus, bet arī pāriem iedzīvi. Viņi nav tik liela, bet viņi ir pietiekoši dārga un viņi ir pietiekoši sarežģīti, lai tie ir zaudējumi. Gan katram māksliniekam individuāli ir liela zaudējuma, gan mums kopā ir zaudējumi. Jā. Cirka izrādes gan netikšot atceltas. Tiešām mierinu skatītājs, kad skatītājs zāle, manēža, skatītāju telpas, visa galvenā māja, viņai nekāda vaina nav. Pirmais stāvs, kur atrodas dzīvnieku, kur arī atrodas mākslinieki aizkulis, visi kārtībā. Ja? Līdz ar to nav iemesla nerādīt izrādes, tikai tāpēc vien, ka ir saimniecībā notikusi nelaime. Rīgas cirka ēka ir apdrošināta un vadībai jau ir bijušas sarunas ar kultūras ministriju par iespējamo palīdzību. Judīta Čunka, Igors Stāts, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.